Re, viss ēters ir te! Šis ir Latvijas armijas 100. Jubilejas gads, un decembrī apaļo gadskārtu atzīmēs Nacionālo bruņoto spēku štāba bataljons. Protams, ka svinīgi notikumi risinās visa šī gada garumā. Jā, un viens no zīmīgiem pasākumiem būs šo sestdienu 7. septembrī pie Brīvības pieminekļa, kas arī ievadīs izmaiņas tajā, kā pie pieminekļa notiek godas sardze. Un par to visu vairāk mēs jautāsim Nacionālo bruņoto spēku štāba bataljona komandierim, komandkapteinim Seldzim Grasmanim. Labrīt! Labrīt! Ar jums sāksim no tādas definīcijas puses varbūt. Gribētos tā dzirdēt jūs pašu raksturojumu, kas tad ir štāba bataljons, ja mēs tajā terminoloģijā, drusku militārajā un drusku NBS struktūru raksturojošajā mēģinām norientēties. Tas ir nu, tā kā cilvēku kopums, tā ir fiziska lokācijas vieta. Tas ir gan bataljons? Cilvēku kopums, gan arī fiziska lokācija, jo bataljona raksturo cilvēku kopums. Tas vēl ir savukārt par bataljonu, tie būtu vismaz 300 karavīriem. Nu, ir arī atsevišķi savādā gadījumā, bet mēs esam štāba bataljons, ar ko mēs atšķiramies tieši pakļaut, esam NBS komandierim. Mēs pildam viņa uzdevumus un viņa štāba dotos uzdevumus. Cik jūs tad ir? Jūs sakāt, ap 300 jābūt vai līdz 300? Nu, 330 esam šobrīd. Tas skaits mainās, jo karavīri nāk un karavīri iet. Un... Jā, nu, redzamākais, protams, ir godasardes pie Brīvības pieminekļa, godasardes pie prezidenta Pils. Tā fasādes daļa, jā. Jā, bet kas vēl ir štāba bataljona ideja? Tā ir tā mūsu fasādes daļa, mūsu redzamā daļa, kā arī visā NBS vizītkārtonā un seja, ko redz. Un vēl ir no fasādes daļas mums ir orķestris, kas ir štāba orķestris. Tie mūsu divas vienības, kas izpilda ceremonijas, bet vēl mēs esam bataljons ar saviem arī karlaika uzdevumiem, jo tad tiek noliktas smukās formas un tauris un tiek pildīti tā laikā karlaika uzdevumi. Mēs esam arī sakaru bataljons, tā neredzamā daļa. Tad tur ir daudz vairāk nekā tikai tā skaistā pildam. Bilde. Tieši tā. Kā ir ar šīs vienības, nu, ja tā var saukt šo bataljoniskā vienību, jā, elitārismu? Vai tajā var nu, tā nonākt gluži viegli, vai tomēr tā ir savā ziņā, nu, kad fasādes spicīte, uz kuru tu vajag ilgi kalpoties, kamēr tevi tur atļauj jā, iesteidīt? Jā, mēs gribam sasniegt to tā, lai tas būtu elitāri, ļoti elitāri, jā. Nu, pagaidām vēl ir kur augt. Bet no, tas ir visā mums paša ziņā, kā mēs savu vienību prezentēsim, kā mēs viņu attīstīsim. Lai pie mums, ja karavīram jaunam dod izvēli, tad viņš to sāk noteikti, tas ir štāba bataljona. Bet ir arī tādi karavīri, kas to grib. Kāda ir karavīra ikdiena štāba bataljonā tieši? Mēs esam ļoti daudzfunkcionāls bataljons. Mēs nodrošinām apgādi, kā jau minēja, arī sakarus visā NBS-ā. Tā fasādes daļa, kad karavīri no rīta sagatavojas un izbrauc uz pirmo otro posteni, kas ir piemineklis un pils. Tie arī tie ceremonija pasākumi ir, ja nu ir atbraucis kāds ārvalstu viesis. Reizēm ejot garām Brīvības pieminekli, ja īpaši tajās karstākajās vasaras dienās, tiešām es skatos un es domāju, es abrīnoju to pacietību un to izturību, kas ir puišiem stāvot pie Brīvības pieminekļa. Nav viegli. Tas ir, es domāju, tas ļoti grūts dienests ir. Un tur karavīri arī nu, to var izturēt nu, 3 gadus, un tad mēs ļaujam arī karavīram meklēt kādu mierīgāku dienestu iekšā bataljonā mainoties kādu citu amatu vai uz citu vienību iet. Jo tas atcēr iespaidu uz veselību, statiska slodze, stundas laiku un vairākas dienas pēc kārtas. Un mēs arī uzskaitam veicu statistiku, godasardzes rota par to, cik nu katrs ir nostāvējis gada laikā un arī ir speciāli apbalvojumi. Stundās noteikti tur var stundās sakās, tur ir diezgan, jā. Samērī daudz. Kā ir ar militārajām mācībām? Mēs arī panorāmā diezgan daudz esam runājuši par dažādām gadu vietējām. Šeit Sudraba Bulta, Zobenas Namejas, arī Saberstrike, Trident Juncture un tā tālāk ar Leonīdu Kalniņu tai skaitā. Kā ir ar štāba bataljona piedalīšanos šāda veida arī ar sabiedrotajiem tai skaitā militārajās sadarbībās mācībās? Tieši tā, mums ir savas iekšējās bataljona mācības, kā arī mēs esam kā atbalsta elements NBS mācībās, arī tās, kas ir starptautisks. Šajā pašā informācijas un sakaru jomā? Tieši tā, informācijas un sakaru jomā.
Kā jūs redzat, turpmākā Latvijas armijas, Latvijas bruņoto spēku nākotne? Kādai te ir jābūt? Es domāju, mēs šobrīd esam uz labu ceļa, jo ir vēlmes, mēs zinām, ko mēs gribam attīstīt, kā arī ir līdzekļi, par ko to attīstīt. Un tad, kas vēl pietrūks, tas ir karavīru pašpatriotiska audzināšana, lai karavīrs neietur kā uz darbu, bet viņš tur iet, tāpēc, ka viņš jūtās karavīrs sirdī un tas viņa dzīvesveids. Runājot par, jau pavisam konkrēti par tām simtgadu svinībām, mēs ievadā iezīmējām, ka, protams, ka decembrī it kā tas, laikam, galvenais datums ir, bet viens no datumiem ir jau šonadēļ, sestdien. Decembrī, kā mēs zinām, Latvijā labu laiku atrast ir diezgan grūti, viņš ir vienreiz neiespējami. Jā. Bet noteikti tas būs augsts, un cilvēkiem labāk patīk būt, kad saulīt spīd, un mēs ejam ārā sevi atrādīt rīdziniekiem, Rīgas viesiem, Latvijas cilvēkiem, tāpēc arī mēs izvēlējamies šo datumu, kas nekādīgi nesaistās ar mūsu nevienu no jubilējām. Tas ir vienkārši datums, mēs ceram ļoti labu laiku un daudz skatītājiem. Septembra sestdiena pirms tēva dienas tieši un cilvēkiem pieejama. Kas tad būs, ja mēs runājam par brīvības pieminekļa šo svinīgo mirkli? Es saprotu, ne tikai svinības, bet arī šādas tādas izmaiņas, kas būs paliekošas, vērojamas arī godas sardzes procesā. Pēc. Jā, nu mēs sāksim ar ceremoniju, par ko vienmēr tādas militāras svinības sākās. Ar NBS komandieru sagaidīšanu ziņojam viņam. Un kā arī tā laikā notiks svinīgā godsardzes maiņa posteni numur 1, kas ir brīvības piemineklis, un mēs arī nomainīsim šogad godsardzes rituālu ieročus no M16 amerikāņu paraugu šautenes uz Lee Enfield, kas ir angļu šautene, kas mums bija līdz 40. Gadam, kamēr mēs stāvējam pie brīvības pieminekļa. Tad Mēs atjaunam šo tradīciju, mēs stāvēsim ar Enfield karabīnēm. Tad tāds vēsturiskais aspekts parādās. Tas ir vēsturiskais aspekts, jā. Un par pašu godsardzes rituālu izpildi, saprot, arī šādas tādas izmaiņas, vai ne? Ar to jauno šauteni nāk klāt arī jauns rituāls, kuru mēs tagad trenējam. Un arī mēs tad tajā septītajā, viņš arī pirmo reizi būs redzams. Pirmizrāde varētu teikt. Pirmizrāde, jā. Nu ko, mēs tiešām vēlam, lai... Kā jūs teicāt, tas labais laiks ir sestdien. Daudz cilvēku un arī daudz patīkam izjūtu gan pašiem karavīriem, kam tā ir liela jubilēja, gan arī cilvēkiem iespēja lepoties ar Latvijas armiju un tās panākumiem. Tieši tā, tas ir mūsu mērķis. Paldies. Paldies jums. Tik tālpiem mums šorīt bruņoto spēku štāba bataljona komandieris, komandleitenants Seldzis Grasmanis.